Re, viss ēters ir te! Latvijā iestājusies ziema. Brīvdienās lielāko daļu valsts pārklājas sniegs, un arī šorīt tas turpina visai pamatīgi galvaspilsētas apkaimē baltumu nest klāt. Bet vai arī turpmākajās dienās turpinās snigt, un cik augsts būs, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kas tagad mums šai pusstudijā pievienojies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Es nezinu, pat bija pārsteigums vai nebija pārsteigums. Man vismaz bija, es esmu viens no tiem pārsteigtajiem, kurš domāju, ka būs, bet no, ka tik daudz būs. Negaidīja sniega, bet diezgan biezi sniega saka jau pat vakar rīt daudz viet bija. Jā, Rīgas apkārtnē varbūt, ka tik daudz sniega prognozes nerādīja, lai gan, piemēram, šobrīd pulkstens 7. Galvaspilsētā oficiāli izmērītā sniega saka ir tikai 4 cm, sajūtās gan šķiet mazlietiņ vairāk. Un brīvdienās arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs publicēja karti ar sniega sakas biezumu, balstoties uz tām novērojuma stacijām, kur meteoroloģijas centram ir, un tad Kurzemnieki bija diezgan pārsteigti, jo tur sestdien Tukumu novadā, Talas novadā, Ventspils novada ziemeļos, tad lokāli sniega mākoņu vietām bija nesuši ap 20 cm sniega, kas nebija trāpījuši tām novērojuma stacijām, kas ir Stendē, Mērsragā un kartē neparādījās sniega sakas biezums. Šis ir tāds mazliet salikums starp novērotajiem datiem un modelēto situāciju. Šorīt, kur redzams, Kurzemes ziemeļos tā biezā sniega kārta ap 20 cm, un citvietu Kurzemes austrumu daļā, bet vienalga Vidzemē un Latgalē kopumā sniega ir vairāk, dažiet ap 20 cm, lai gan šorīt, lai arī daudz vietas sniega kārta ir saplakusi, jo tā vairs nav tik gaisīga, tā kļūst blīvāka, bet plānāka. Jebkurā gadījumā sniegs ir tikpat kā visā Latvijā, izņemot Kurzemes dienvidu rietumus Liepājas pusē šorīt, jo projām sniega ir pavisam maz, un, piemēram, ja lielākajā valsts daļā cilvēkiem ir grūti pārvietoties pa autoceļiem, jo tie ir apsniguši posmus no Liepājas līdz Lietuvas robežai, tur Rucava, Nīca, autoceļu uzturētāji ziņo, ka tur ceļš ir sauss, tur nav nekādas miņas no sniega, tā kā Latvija arī šorīt ir jūtama liela. Un augstums patiešām un ziema ir uz palikšanu, lai gan nedēļas otrajā pusē ieradīsies atkusnis. Pagaidām grūti spriest, cik tas būs plašs, vai tas būs 1-2 grādi virs nulles temperatūra brīvdienās vai mazlietiņ vairāk, bet rudeni tas vairs atpakaļ neatgriezīs. Un ar to šis gads atšķirs no dažiem iepriekšējiem, ka ir ļoti stingras robežas rudenim bijušas. Turklāt rudens arī relatīvi īss. Mēs pēdējos gados esam pieraduši, ka rudens ievelks līdz decembrim, janvārim. 20. Gadā pat meteorologiem un klimatologiem nācās izveidot jaunu sistēmu. Kas nosaka, ka rudeni nomaina pavasaris 9. Februārī, ja ziema tā īsti nav iestājusies, kāds bija 20. Gadā, kad neuzsniga. Un tad zanā, ka toreiz bija pat 5 mēnešus garš rudens no septembra līdz februārim. Šoreiz mums ir 2,5 mēneši, atceramies vasaru, kā nogrieza 30. 31. Augustā. Tāpat arī tagad 17. Novembris, temperatūra stabila zem nulles, vakara aizvakar diennakts vidējā temperatūra minus 4, minus 5 grādi, kas ir nu, tāda absolūti kārtīga, stabila ziema un kā redzams, lielāk valsts daļā arī ar noturīgu sniega kārtu. Tā ka sniegs ir uz palikšanu. Temperatūra līdz šim iepriekšējās naktīs dažviet ir bijusi mīnus 10, mīnus 11 grādi. Turpmākās netik augstas pārsvarā mīnus 4, mīnus 9 grādi līdz trešdienai. Dienās ap 0, mīnus 5 grādiem varbūt vietām Kurzemē jau parādīsies plus 1, plus 2 grādi pie jūras. Bet nu tad nedēļas otrajā pusē temperatūrai būs tendence jau kāpt stabilāk, bet kā jau teicu, nav īsti skaidrs, cik atkusnis būs gan plašs, gan pamatīgs, gan cik tas būs noturīgs. Tās prognozes vēl nav pārāk skaidrs. Tomēr visticamāk, ka ziemai būs mazliet jāpiebremzējas. Un vēl jūs pirms brīža runājāt par Ukrainu, tur starp citu vismaz uz dažām dienām ir attēlpa, jo šodien, piemēram, Ukrainas dienvidos Hersonā temperatūra sasniegs plus 20 grādus, kas es domāju, ka šajā brīdī, kad tur nav apkurs un elektrības daudziet arī Ukrainas dienvidu reģionos, tas tiešām iedzīvotāji ir tāds atvieglojums. Tur ir īslaicīgi ieplūdus ļoti silta gaismas, un tažiet pat temperatūra būs virs plus 20 grādiem. Nu, diezgan atelpa. Divos vārdiņos tiešām vējš arī turpināsies tāpat. Vai tas to augstumu sajūtu padarīt tādu nepatīkamāku? Bija nepatīkamāk arī svētku dienās, kad pat vēl nebija uzsnidzis, bet vilka tā, ka līdz kaulam brīžiem likās. Bet nē, arī nedēļas otrajā pusē vējš būs lēns. Lēnāks un lēns ir salīdzina ar iepriekšējām dienām. Un kopumā tā tendence būs, ka kļūs siltāks rīt un parīt vēl īpaši nejutīs, bet nedēļas otrajā pusē būs mazliet mīkstāks. Arī ziema mums ir ierāmēta. Kā tai būs būt šajā nedēļā? Paldies tev!